2200 pāru pieteicās šovam ar vēlmi nosvinēt savas sapņu kāzas. No visiem pretendentiem tika izvēlēti 3 pāri, kuri kāzu rīkošanai saņem 7000 eiro. Mēs nolēmām piešķirt jums 7000 kāzām! Jā! Ir tikai viens bet! Paši pāri kāzu rīkošanā piedalīties nedrīkst. Viņiem pat nav ļauts izteikt savus vēlmes. Un Klei, to arī es nevaru pat izvēlēties. Viņu kāzas rīko vecāki, radi un draugi. Mūsu vecāki un radi par mūsu kāzu sapņiem nezinu gandrīz neko. Neesmu pārliecināta, ka viss būs labi. Noteikumi ir skarbi. Pāriem bija jādod mobīlie telefoni un uz 2 nedēļām jādodas piespiedu atpūtā. Uz interneta. Vispār? Ar kāzu rīkotājiem viņiem sazināties ir stingri aizliegts. Mēs te atpūtīsimies. Kāzu rīkošanas procesu Līgava un Līgavainis vēro neklātienē. Pārim ir veto tiesības izslēgt vienu cilvēku no kāzu organizēšanas, ja šis cilvēks darbojas pretēji jaunā pāra vēlmēm. Pie smilškrāsas uzvalka var košu kreklu uzvilkt. Kāds smilškrāsas? Man zila patīk! Jā, man limuzīnu. Nē, limuzīnu, nē! Anna, druk, īmai te nepanrāvica. Iespējams dzīves lielākajam izaicinājumam, viņi piekrita tikai vakar. Un jau šodien ģimenes gaida pirmais pārbaudījums. Viņiem ir jāvienojas par vietu, kur notiks kāzas. Agnese un Raitis ir pazīstami jau 13 gadus, bet viņu ģimenes līdz šim tikušās tikai svētkos. Tagad radiem kopīgi jārīko kāzas. Vai viņi spēs rast kopīgu valodu? Kas tad būtu domās, ka būs šitā, te būs jāmocās? Jāiztur ir arī vecākiem, jo nevienmēr otras ģimenes viedoklis šķiet pieņemās. Prosto načilsi kakoita krīk, nervi, sumāsēķi, prosto apvinienie drug drugu. Kāzas ir man tāda sajūta tiešām, kad ir... Kāzus nevis Agnesē, bet Raiti. Šo kāzu rīkošanu var kļūt arī par viņu pēdējo kopīgo pasākumu. Tur jau Raiti to no pārdomāt atbrīt, vai neizvēlēties. Nevis kāzās, bet būs galīgi greiziet. Vakar, pirmajā tikšanās reizē, Baiba ģimenēm uzdeva uzmeklēt kāzu vietu. Lai nebūtu jāplūcas, tā teikt, masveidā, katrā ģimenē iecelti 2 atbildīgie. Vecmāmiņa Dzintra un vīramāte topošā Irina ir atbildīgas par vietas un laiku izvēli. Viņām palīgos būs sievas māte topošā Dace un topošā vīra māsa Kaiva. Raita mamma Irina Skrastīte. Vecums 48 gadi, nodarbošanās iekšējais audits, darba vieta Maksima, hobijs kulinārija. Kā apgalvo Raitis, mammai izdodas neaprakstāmi garšīga meduskūka. Raita māsa Kaiva Skrastīte. Vecums 24 gadi, studē uzņēmējdarbību, hobijs floristika, atsaucīga un vienmēr saka, ko domā. Kaiva ir ne tikai Raita māsa, bet arī viņa labākā draudzene. Vakar Raita ģimene piekrita Agneses ģimenei, ka kāzas varētu svinēt pilī. Bet šorīt viņi internetā apskatījušies, kāda izskatās kultūras pils Ziemeļblāzma, kuru piedāvāja Agneses ģimene. Un tomēr ir nolēmuši cīnīties par savu ideju – kāzām viesunamā havaiešu stilā. Nu, šodien mēs pamodamies un saprātam, ka jāpamēģina tomēr parādīt savu viedokli viņiem. Jā. Kroks. Nu, mums nedara kroks. Neder. Tur nav pirts. Viņi provinciāli, viņiem tas tā vajadzētu varbūt tās. Jo viņi nezināja pat Ziemeļblāzmu, kur atrodas. Viņi Rīgā nav dzīvojuši. Mēs esam lielpilsētas no ģimenes. Kamēr pilsētnieciskā Agneses ģimenes priež, ka Raita radi ir provinciāli, jaunais pāris vēl neko nenojaušot mierīgi brokasto viesnīcas restorānā. Viņi ir pārliecināti, ka viņu kāzas ir drošās rokās. Man tas vispār nekāds ārkās. Pa mierīgo atpūšamies, izbaldam. Nā, kaut kāds sīkums sāc aizdomāties. Bāzes ne uz to frizētā man aizdīst. Bāzes to nebija reiz dzīvē nekur teikusi, neko minējusi. Tas, nu labi, kur vēdīs, tur vēdīs.
Maidzēs tingalā. No Agneses puses kāzu vietas izvēle uzticēta Agneses mammai un vecmāmiņai. Šorīt gan par vietas izpēti galvu lauza vecmāmiņa vien pati, jo Agneses mamma ir darbā. Agneses vecmāmiņa Dzintra Freimane. Vecums 76 gadi, profesija inženiere, nodarbošanās pensionāre. Tieši mūsdienīgā un spēka pilnā vecmāmiņa ir tā, kurai Agnese kāzu rīkošanā uzticas visvairāk. Viss ir aizņemts un gadus priekš jau sarunāts. Un nu tagad ir tāds moments, ka nezinu, ko darīt. Gadus priekš ir aizņemts, bet jānotiek visam tūlīt. Raita, mamma un māsa ir pārliecinātas, ballītē jānotiek Havaju stilā. Tādēļ vēl pirms došanās uz viesunam, viņas sarunājušas tikšanos ar floristi, lai apspriestu dekorācijas. Dāmas pavada Raita patēvs. Raitim var būt salmu cepuri par jā. Agnesē tad kaut kādu krāsainu vainadziņu labāk. Vainadziņu, jā. Nē, nu to Havaju stilā. Havaju stilā tās kaklarotas ar puķītēm, tas jā. Taču vienkārši. Es neteikšu kraudāt gribas. Nē, nav. Nē, nav. Viņa arī Havaju virtenes. Nu, Havaju virtenes, nu tu padomā, tas virtenīts un kas tur vēl tur dejos mums? Nē. Nevar iztēloties pagaidām. Nē. Kurzemnieki Ieva un Artūrs vēlas mīļas kāzas kaut kur pie jūras. Aprecēties nevis tāpat, bet šovā, viņiem ir īsts piedzīvojums. Man nevar iedomāties nekad dzīvē, ka man būs tāds kāzas. Ar tādu sievu tu gribēji teikt, ne jau tādu. Ievas un Artūra sapnis par kāzām gandrīz nepiepildījās, jo Artūra tēvs nebija ar mieru piekrist šova noteikumiem. Tomēr beigās Artūra tētis piekāpās un kāzas būs. Bet vai tās būs tādas, par kādām sapņo jaunais pāris? Es apvainošos. Senāk, kad jāpiekāpjās, jo trešais variants un atkal nav mūsu variants piedāvātas. Vai jaunā pāra radi varēs divu nedēļu laikā sarīkot kāzas? Un vai viņiem pietiks ar 7000 eiro? Nogriezīsim atkal kaut kur citur. Krekls būs. Vispirms ģimenēm uzdots vienoties par kāzu vietu. Ievas ģimenei par to atbildīga ir mamma Ingrīda, bet palīgos tiek aicināts audžu tēvs Juris. Ievas mamma Ingrīda Bernšteine, vecums 53 gadi, strādā par tirdzniecības darbinieci. Ingrīdas dzīve ir saistīta ar mūziku, aizraušanās, organizatoris talanta izkopšana. Ievas audžu tēvs Juris Grietnieks, vecums 55 gadi, nodarbojas ar celtniecību. Juris dikti mīl savu sievu, viņas meitu un, kā nu bez tā, arī humoru. Labdieni! Ģimenes satiekas pie Skrundas muižas. Nu, smuka vietiņa, ļoti smuka. Skaisti visi, jā. Skrundas muiža ir vieta, kur kāzas rīkot vēlas Ievas vecāki. Tas ir līdz osaldus un tā. Mums vienkārši ļoti patīk tā vieta, un mēs... Mums tiesi būtu vienkārši osaldus. Skaisti, vai ne? Ļoti jauki. Es īstenībā tur iekšā pat nekad neesmu bijusi, bet es esmu skatījusies ļoti... Nu, kad arī braucam parasti uz Liepāju, mēs vienmēr pa to šosē, mēs braucam un es saku, aizbraucam kādreiz uz Skrundas muižu. Galdi tiek klāti šajā zālē. Skaisti. Ievas un Artūra radiem tiek izrādīta visa Skrundas muiža. Pēc apskates aktuāls ir jautājums, cik tas viss maksā? Finanšu lietas darbojās Rīgā mūsu cilvēks, kas tos gala cipars ar jums, nu, es domāju, ka tur atlaidi. Jā, es domāju, ka atlaidi noteikti jūs varēsiet dabūt gan tālu nomai. Liels prieks bija. Ar jums iepazīties. Nu, tiešām mums reti, kad gadās ienākt šādā telpā, ļoti skaistā, ne nu ritīgi, tiešām. Tiešām fēni. Tiešām patīkami. Prieks patīkami. Paldies. Ir tas ir paši. Kas būs otrā vieta? Apskatījuši Skrundas muižu, četrotne dodas uz netālo piena muižu. Tur bērna kāzas vēlas svinēt Artūra vecāki. Man vispār šī tabai patika. Es gribētu redzēt, kas tur būs. Nu jā, tad jau, zin kā, tad jau vienkārši varēs salīdzināt, vai ne? Paēdiem, pasmūrim, šo tam būs. Tā būs zelna ar maizni. Glavno, šo biljārdu izcīt.
Artūra mamma – Māra Janiševa, vecums 47 gadi. Dzimusi un augusi Liepājā, pēc profesijas pavāre. Mērķtiecīga, tieša un zina, kā sasniegt mērķus. Artūra tētis – Ruslans Janiševs, vecums 50 gadi. Elektriķis, mehāniķis, savā profesijā strādā jau 30 gadus. Zina, kad viņam ir taisnība un pieredis, ka tas gadās itin bieži. Es ļoti ceru, kā skrundas mežu. Kāpēc? Es nezinu. Vismaz tik es esmu redzējis, arī pēdējais, kad braucu garām, tur bija vakarā tik ļoti, ļoti skaisti, kad bija tumši un tur piedegtas laternas. Kā jums patīk abi? Man patīk apkārtni ļoti, piemēram, nu ļoti patīk, bet iekšām man. Tur var mednieku atpūsties pēc kārtīgām medībām, tur vīri piesēžu pie galda, iedzer alu un palielās. Bet ko mēs te dabā darīsim? Tur ir tikai tā, tie ir simboliski. Nu, tur te ir mājīgums, es vēl vienu neizsaku. Daba forši, bet nu ne jau, mēs taču neiesim dabā tur. Ne jau. Bet galvenais, lai viņi arī skatās, es ceru, ka viņi to dar, ka viņi skatās vietu, kur dejot un, es nezinu, kur padejot un kaut kādu brīvu telpu. Tad tur, kur ir mums palmas, tur parasti mums ir muzikanti. Šeit ir neliels deju placis, vakariņas, uzkodas, tad tas mums ir zālē uz skaisti. Ievas un Artūra vecāki par kāzu vietu vēlas izlemt nekavējoties. Tādēļ Ievas mamma zvana uz skrundas muižu, lai saprastu, kāda ir gala summa. 3,5. Ko tad? 1000 viņš tā varētu no mums. Nu, viņš uzreiz paskaitīja? Ko tad? Viņš uzreiz paskaitīja? Nu, viņš tā kā grib nākt pretīm arī. Tagad tev jānoskaidro, cik viņi dod atlaides. Mēs pat nezinām no šito cilvēku skaitu, kā viņi var iedot tādu atlaidu, nezinot, piemēram, es gribētu to un to. Bet viņš iedeva. Bet viņš iedeva. Tas tam man nav problēma. Es man vienalga. Nu, čimo un daudz. Kāpēc? Uz kādu man neinteresē, bet viņš man iedeva atlaidu. Bet uz kādu pamatu? Na štūn tebi dala atlaidu. Viņam patika man balsts par telefonu. Na 50 cilvēki ili na 60? Nu, a es tam būtu 30-40 cilvēki. A kāpēc tad Когда счет я тебе выпишу, совсем другая сумма будет. И что ты потом делать будешь? В банк пойдешь за кредитом? Не бывает бесплатный сыр в мышеловке, так что, ну, так и выйдет, наверное. Я денег не добавлю, все. Ни копейки. Я детям сказал, я свадьбу сделаю. Они хотели шоу, будет им шоу. Nē, paklāv, Ingu. Им не надо деньги, эти 7000, им шоу надо было. Kāpēc te mums nedod 2500 atlaidi? Pajautājiet. Es arī tā kā varbūt mazliet nobijusi. Jā, es tiešām tikai domāju ārpats un tagad, nu, iznāk, un man tad jāuzņem tā tagad būs tā vairāk tā atbildība, jo es būs izvēlējusies to vietu. Jā, gavrīju, это не решить так сразу, надо знать, сколько людей, что заказывают. Labi, es esmu ar mieru skrundas muži tikai tā, lai ieliekās 7000, viss. Što? Što blažica 7000. Tā. Viss. Oktobrī. Nē, это не серьезно. Tad ceļam rokas. Viens. Nu, skaidrs par to, jā. Trīs. Čo tu domāt ruki? Viss ir izlēmts. Viss ir izlēmts. Gan un superīgi. Tagad ir laukā ir augsts, bet mums ir iekšā silts. No visām, pēc visām diskusijām mēs esam izlēmuši, ka mums būs skrundas mužā bērniem sapņu kāzes. Es esmu apņēmis ar lēmumu noteikti. Es tā domāju patreiz jau šobrīd. Jā, mēs arī esmu. Nu, tā kā viņi vhodīt eto mažu biudžetu. Jā. Turpinājumā skatieties, kādas kāzu vietas izraudzīsies jauno pāru ģimenes. Kur ir pils? Kāpēc pilī nevarēja galdu uzklāt? Kur tas vispār ir? Es nezinu. Kur Kengarāga, kas tas ir? Es nezinu. Un vai ģimenēm izdosies vienoties? Vāk, lai būtu arī tas ceļojums viņiem. Mums nepatīk to, ko mēs piedāvājam. Mums ir jāvienojās par kaut kādu kompromisu. Šitā kāzā viņš neies. Es saku, es arī.
Trīs pāri ir ieguvuši 7000 eiro sapņu kāzu rīkošanai. Bet ar vienu noteikumu, ka viņi paši savu kāzu organizēšanā piedalīties nedrīkst. Svinības organizēs radi un draugi. Ģimenēm ir dots pirmais uzdevums – vienoties par kāzu vietu. Raita ģimene uzaicinājusi Agneses ģimeni aplūkot viesunamu Iecavā, kur viņi vēlas svinēt bērnu kāzas. Ieradusies tikai Agneses omīte, jo Agneses mamma joprojām ir aizņemta darbā. Vai, cik interesanti malta! Jā, batūti, jā. Jā, jā. Cik forša. Pirts ir, jā, gribam iet, gribam ne. Un tur pasēdēt var, šeit arī. Paskatīs. Jā. Uzreiz es varu paskatīties. Nu, saunā jau, nu, kāds grib, kurš ne. Tieši varētu arī iet. Nu, varbūt viņos. Varēsim plik filmēties tajā pirtī. Nu, viņa, nevis mēs, jā. Uz priekšu. Es nesaprotu, es galīgi nesaprotu, kāda pirts, kas mums filmē savu pliku, kas tu traki esi. Viss ir otrādāk, viss ir tomēr... Vidos negaidz. Jā. Nu, es nezinu, nu, noformējums vēl ir tā. Man tas, nu, Havais variants, ka man būs jāliek vēl kaut kādu papīru kroņģovā, nepiesnāv. Balkustīm arī ne. Un ja vēl dīdžejs un bungas, tad jau gandrīz jau Āfrikas variants. Starp citu, es tad dzirdēju pie floristā, ka nevienam vēl nebija Havais stila. Bet viņa mieru to noformēt? Jā, jā, protams. Jā, mēs jūs varam. Bai labs. Tas vaini var izskatīties šausmīgi. Kolhos, jā. Niktīgākais kolhos. Vai arī var tiešām būt tas kaut kas interesantāks un kaut kas savādāks. Tas vajag baltos galdus. Jā. Apaļos un arī kaut kādus. Nu, kur apsēsties, protams, ar kaut kādu stūrīti, varbūt tur. Neiet kopā guļbaļķis ar baltiem galdiem apaļiem. Nu, nekādi neiet. Kur ir pils? Kāpēc pilī nevarēja galdu uzklāt? Nu, es nesaprotu. Darja un Dmitrijs ir vecāki diviem bērniem. Neskatoties uz to, Darjas mammai nevisai patīk topošais nots. Viņa saka, ka nu kas tas par, kas tā par profesiju, tas mūziķis, kas tas vispār ir. Darjas un Dmitrija ģimenes ir ārkārtīgi atšķirīgas. Jā, viņa vairāk uz to uzvērstas, uz kaut kādām tādām ezoteriskam lietām, uz ekstrasensoriku. Un mēs tādi realisti, pragmatiki. Vai viņi spējas atrast kopīgu valodu? Mums vēl neizvēlēt. Veidojies kopēja komanda, kas strādā uz kopējā rezultātu, lai būtu labas kādas. Un kurš satrauksies vairāk? Jaunais pāris vai viņu vecāki? Mēs stresojam visu laiku tagad. Nu. Jā, bet turējāmies. Turāmies, jā, turāmies. Baiba arī Darjas un Dmitrija ģimenēm devusi pirmo uzdevumu – vienoties par kāzu vietu. Atbildīgai no Darjas ģimenes puses ir Darjas mamma Natālija un viņas vīrs Aleksejs. Darjas mamma Natālija Rogaļeva, vecums 47 gadi, amats Rīgas 34. Vidusskolas direktore, perfekcioniste, kurai nepatīk kāzas to tradicionālajā izpratnē. Darjas audžutēvs Aleksejs Surskis, vecums 60 gadi, nodarbošanās auditors un projektu vadītājs, hobijs – mūzika, muzicē kāzās un citos pasākumos – romantiķis. Darjas ģimene vēlas, lai kāzas notiktu pilī. Itak, mi paiehali, birinī. Vīrjot. Urā! Urā, tā būt par to. Nē, tu že načili ehti. Kadreiz es arī skatījos to biriņu pili, kad Dmitrijs tikko piedāvāja precēties. Un mēs iemīlējāmies no pirmā skata, bet pēc tam mums bija cits favorīts. Tā kartinka etava zāle. Zāle pustova, zāle nakrytava.
И расчеты за что у нас, значит... Сколько денег? Сколько денег, да. Самый важный момент. Да, самый важный момент. Мама, скажите, бюджету. Колдун, кресло Иры, то есть просто зал с креслами и столами, это 1200 евро. Ты... Не поместимся всем вместе. Почему? Нет, нам по же надо еще посчитать пункты, тры-ты-ты, что мы должны еще... Ну вот, вот тры-ты-ты, вот это что тры-ты-ты остальные? Позитивный мазнал тик-даут. Варбут виньем ир вел каут кас циц, пар ко мес не подумаем. Смотрите, какая красота. Это будет с подсветкой. Да, это будет вечером. Действительно очень торжественно. Это ну, здесь, конечно, подъезд. Природа, тут лестница. С этим я согласна. Дворец, это красиво. Да. Я совсем согласна, кроме денег. Специгакайс аргумент, это только явно цапнис бия, савасказ рейкот пили. Он ваякайс, протам, это финансиалайс. О, красота! Dmitrija mamma domā, ka Bīriņu pilī nav pietiekami laba aura, lai tur varētu svinēt kāzas. Nu, вообще история у этого замка не самая красивая. Она такая очень как бы печальная. Un tad mums bija cerība, varbūt būs kādas atlaides, tad mēs varētu tomēr tā kā zemāk nekā 3000, jo tas būtu noteicošais, jo mūsu līga vaina pusi negrib piekrist 3000. Да, там красиво, да, там сегодня такая классная погода, классное место. Что будет через 2 недели? Кто знает? Потому что если там будет дождь или холодно, просто холодно, этот замок будет мало чем отличаться от Абрама. Там точно такой же ограниченный зал. Lai pārliecinātos, ka tā tiešām ir, ģimenes dodas uz Rāmavu, kur Dmitrija radi atraduši ekonomiskāku variantu, kādu viesunamu. Dmitrija mamma Irina Fleišere, vecums 55 gadi, pēc profesijas sistēmas terapeits dziedniece. Viņai svarīgi, lai bērni aprecētos pareizajā datumā. Dmitrija krustmāte Olga Pšeničina, vecums 65 gadi, dārzniece, hobiji, ceļošana un kulinārija. Красивое место тут, в смысле, понятно, для этого. Что это там? Не Бирине. Ну, и стоит не 3000, скажем так. Это, в общем-то, тоже важно, так, на мой взгляд. Бирин пилс, по-любому, да. На бюджет. Ну, не, ну вообще 3000 не так уж дорого. Посмотрим. На Бен. Куртис виспарейр. Я не знаю. Куркен гарага, кастасе. Не знаю. Я без понятия, где это. Где это? Не понимаю. Что это так слаб салонис? Лайкс, как гриба съездят. Арари. Tev nepatīk. Mans vīrs man teica, tu visu laiku runā un protestē. Lūdzu, paklusē kādu brīdi. Jā, jādod citiem cilvēkiem arī izteikties. NLO lustra, tā apaļa, tā plika viesumāja, kur nekā nav iekšā. Mēs jums sagatavājām arī dažus uzkodiņus, lai jūs varat nogaršot, ko mūsu šefpavārs taisa. Tā kā lūdzu, nekautrēties, ņemiet paši. Un ja jums ir vēl kādi jautājumi par ēdienkārti, ko jūs vēlaties, tad droši arī jautājiet. Креветки хорошие, но очень соленые для меня. Они пересаливают. Savā ģimenē es, patēvs un mana mamma, mēs neliekam sals nekur vispār. Un Dmitrijs pēc tam sev pats liek. Ja mēs pasūtīsim, mēs pat palūksim divreiz mazāk likt sāli visos ēdienos, visos absolūti, un salotos nelikt vispār. Sāli, ne tikai tādu, katrs pats sev uzliks. Jā, ļoti labi. Vajag iepriekš vienmēr pabrīdināt par šādām vēlmēm. Jo tagad pašlaikot es garšoju tos salās. Te pat sāls. Ēdiena diktātors tāds. Super, es vēl pavirsu. Очень вкусно, мне понравилось. Хорошо, очень вкусно, свеженько. Мне понравилось. Я izvēlēsies viesu nāmu. Es domāju, ka arī raudās. Viņa negribēs, jo ne uz to viņa cerēja un ne to viņa gaidīja. Очень мы забили, да? Ну, вы-то да, но что они выберут в итоге? Ну, да, выберут.
Agneses un Raita radi no Iecavas ir atgriezušies Rīgā un devušies uz Ziemeļblāzmu Vecmilgrāvī, nesen atjaunotu kultūras pili, kurā kāzas vēlas svinēt Agneses radi. Visu pili noīrēt viņi nevar, jo lielā zāle ir aizņemta, bet kafēnīca vēl ir pieejama. Beidzot, kompānijai pievienojas arī Agneses mamma. Agneses mamma, Dace Barkāne, vecums 47 gadi, strādā valsts iestādē par uzskaitvedi. Uzskata, ka ar kāzām meita vēl varēja pagaidīt, bet respektē Agneses lēmumu. Nu, tāda, nu, kā lai pasaka, nu, vietas muka, jā, viss kārtībā, bet kaut bišķiņ augsta. Vajadzētu domāt par kafēnītes telpām, vai var būt arī riskēt? Nu, cerībās, ka laiks būs pasūtīts. Laiks būs pasūtīts. Labāk šitā patikās. Man labāk šitā patikās. Un neviena. Nopietna un skāba vieta, pēc manām domām. Nav interesanta. Un pat es nezinu, kā ir, kā tur vispār... Jautri izdarīt tajā vietā. Nav iespējams. Jums tas, protams, ir milzīgs notikums un milzīgs pasākums. Mums uz šīs pils fona un parka fona tas ir mazs pasākums. Līdz ar to atlaides šajā gadījumā nav. Ja jūs ņemtu uz diennakti visu parku un pili, tad mēs jums varētu piešķirt kādu atlaidu. Mēs negribam to. Parastā kafīnīca, var te pateikt, jā? Ja? Mēs vispār neņemam tagad vairāk, ko vēlējās jauniešu jautrību, trakumu. Mēs klasisku kaut ko. Ko tad viņi mums pēc tam pirīs visu laiku, ko mēs uztaisījām viņiem? Tur iespējas vairāk, kas grib var iet pirtī, kas grib var dejot, kas grib var iet baseinā peldēties, kas grib var iet gulēt. Jautājums, vai vīrmāte ies pelkastīmā un havais dejas dejos? Kāpēc pelkastīms arī? Vēl ir pelkastīms. Jūs uzsariet uz kaut kādu. Neviens nav stiedis uz pelkastīmiem. Izskatās, ka ģimenēm nebūs viegli pieņemt lēmumu. To, kur svinēt kāzas, viņi izlēma studijā. Balsojot. Viņi ieciklējās stipri, kad viņiem būs jāizdiebās. Nevienam nebūs jāizdiebās. Vai kaut ko izdomāt? Es domāju, ka tā, Raitas tā negribētu un neorganizēt. Neiet mani vispār par izdiebušanos. Viņi domā, ka tikai mēs sliki būsim. Viņi dzird to, ko grib dzirdēt. Jā, ir tā. Viņi negrib dzirdēt mūsu itka. Un pavisam man tas šķiet nedomā par Raitu un Agnesi. Nu, priekš manis vispār neviena no kaut kādām vietām nebūtu labi. Nu, par dzēršanu, gulēšanu, ēšanu, man tas vispār, vispār neinteresēs. Nu, teik, mēs tur aizbrauksim, mēs vienkārši pazudīsim no turienes. Saša ziko pateica, uz šitā kāzā viņš neies. Es saku, es arī. Ievas un Artūra ģimenes vienojušās, ka kāzas svinēs Skrundas muižā. Tomēr nav skaidrs, kur notiks laulības reģistrācija. Tagad viņi ir Liepājā, un Artūra vecāk vēlas, lai laulību reģistrācija notiek šeit. Nē, Liepājā nē. Es tad apvainošos, jo viņi uztaisīs Liepājā, es apvainošos. Man pati, nu, protams, ka man patīk. Man jau patīk gaišs viss, kas ir skaisti. Un tieši tajā dienā Liepājas dzimtsarakst nodaļēja 40 gadu jubileju. Un mūsu bērniņi Ja laulāsies šeit, tad viņi būs viena no pirmajiem, kas tajā zālē vispār 40 gadu jubilejas dienā laulāsies. Jā. Apskatījuši Liepājas dzimtsarakstu nodaļu, vecāki dodas uz Pāvilostu. Tur bērnu laulību vēlas reģistrēt Ievas vecāki. Zinks ir dzimtsarakstu nodaļas, jā? Viņas ir visur vienādas. Tikai cits pa citu smukāk, vai cits pa citu nesmukāks. Labi, iziesim ārā no tā dzimtsarakstu, kur mēs tālāk esam uz pliko jūru. Ievas vecāki, kā laulību reģistrācijas vietu izvēlējušies Pāvilostas novadmētniecības muzeju. Muzejam ir viena tēma un laulībai cita tēma. Man tā šķiet. Miesta nenrādās. Nedļa brakas ir čitāņa, skažem tā. Šeit ir bijis galdiņš, kur liekam dokumentus un krēsls, kur apsēsties un parakstīties. Un tiepāk ir termāniem padves. Man liekas, šitā vietiņa ļoti smuka. Jo, domāju, tāpēc, ka... Te taču ir odziņa. Ne odziņa, bet es, piemēram, domāju to, ka, piemēram, tajā te Skrundas mužā būs ļoti, ļoti grezni. Ar divu. Nu jā, un te ir tās dažādības, tu saproties ir. Aiziesim varbūt tur tuvāk, un es parādīšu to vietiņu, kur varētu, piemēram, nokūpināt butes. Kārstas butes. Kārstas butes, garšīgi. Butes nav tās. Dēļ kurām būtu jābrauc uz Pāvilostas muzeju?
laulāt savu laulību. Viņiem jums nepatīk to, ko mēs piedāvājam? Nē, tik tā strikti. Es nesaku, man... Mēs tā domās, nē, tā sapratu. Man patīk. Es tikai saku to, ka dzimtsaraksts nodēļas visur ir vienāds. Vai. Bet es zinu to, ka mēs nevarēsim vienoties. Dvarce Braka sačitānie, kde rasписывают людей, да, но не в музее это делается. Iznāks ārā, visiem būs karstas putes, tas būs vispār ideāli. Tas būs super. Un to neviens nekad nebūs gaidījis, jo tāds vispār tāds spās. To neviens nebūs gaidījis. Tā nav taisīt. Turpinājumā skatieties! Vai ģimenēm izdosies vienoties par kāzu vietu? Man ātri apnik pierādīt, ka nu, tas jau ir skaidrs pats pa sevim. Ja man nosauc pa lauķi, nu es priecājos. Un vai jaunie pāri būs apmierināti ar ģimenes lēmumu? Es nemīšu to klausīties. Pāri uzticējuši savas sapņu kāzas organizēt radiniekiem. Ģimenes ir apskatījušas iespējamās svinību vietas un nutiekas studijā, lai vienotos par vienu konkrētu vietu, kur svinēt kāzas. Sveicināti Dārjas ģimene un sveicināti Mitrija ģimene. Tātad jūs aizgājāt un jums bija uzdevums noskaidrot vietu, kāzu vietu. Tātad sāksim ar Dārjas ģimeni. Lūdzu. Mēs apmeklējam Bīriņu pilī. Wow. Un mēs nolēmām, ka tā ir īsta un labāka vieta. Jo tur ir skaisti, zolīdi, fantastiski, romantiski un tieši to, ko mūsu bērni arī gribēja. Es domāju, Bīriņu pils ir vislabākais jauniem. Mitrija ģimene, lūdzu jūsu prezentāciju. Mēs bijam no savas puses te nav tālu no Rīgas, Ramavā. Tur ir arī svinības zāle. Tur tas arī piedāvājums arendas nomas summa bija 250 eiro. Dekorēšana florista ar visiem puķiem, ar visu ko klāt, tur bija 850 eiro. Tas viss pasakums. Spēcīgākais. Mūsu vājais punkts, jo parasti man ātri apnik cilvēkiem pierādīt, ka nu, tas jau ir skaidrs pats pa sevim. Ģimenēm tiek dotas 15 minūtes, lai vienotos par vietu, kur tiks svinētas viņu bērnu kāzas. Ja ģimene šajā laikā nespēs vienoties, viņiem būs jābalso. Nu, navērnā, hatēlās būt Bīriņi, no viņi, domāju, vybrali dešēvļi. Navērnā. Štobi rašķitāt budžet na visu ostalē. Да. А что у нас все остальное? Ну, я думаю, что много чего еще. Да? Да. Nu, esat sveicināti. Man ļoti liels prieks jūs redzēt Ievas ģimeni un Artūra ģimeni. Un jūs esat vienojušies par Skrundas mūžu kā kāzu notikumu vietu. Es saprotu, ka vēl nav noskaidrots, kur jaunieši tiks oficiāli sareģistrēti. Ja mēs esam no Kurzemes, Ieva ir no Ventspils, es esmu no Liepājas, tad nu kaut kur to zelta vidusceļu atrast. Tā kā mums ir ļoti grezna tā Skrundas mūža, tad es tā izdomāju, kad vajadzētu kaut ko atkal īpaši pretēji tam, nu, tā kā salālāties vietiņu tādu. Un mēs izdomājam Pāvilostu. Nu, tur ir tā. Tā kā šķūni. Salspies, ka no muzejas ir muzejas, un domāju, ka nu, viss tāds dzimtsaraksts nodaļa būs. Turpat blakus būtīs 10 soļu, ir ļoti skaists āķegalds, un tur ir ļoti skaista žāvējāmā būdiņa uzcelta, un mēs esam sarunājuši būtas. Kā tu domāji, tu būdžaši būti kuši? Jā. Tajā dienā Liepājas dzimtsaraksts nodaļai ir 40 gadu jubileja. Un tā iznāk tā, mums nāca pretī vadītāji, tajā dienā nevienu nereģistrēja. Šajā īpašajā gadījumā viņi sarakstīs vienīgo pāri tajā dienā. Vienīgi ir tajā dienā, kas tiek sareģistrēts. Dzimtsaraksts vadītāji teica, nu, ka tas ir gods tieši jūsu bērnu pārim, tas ir gods tajā dienā vienīgiem tikt sareģistrēt. Vairāk viņiem ir tā īpašā diena, ka jā, viņiem būs 40 gadi, jā. Kā viņi teica, vai kas tur, jā. Un, bet bērniem jau
zinām, ka bērniem lai būtu īpašā diena. Taču viņam neko neizteikt. Nu, tieši tā, nē. Labi, es jūs atstāju uz 15 minūtēm. Tad, kad es atnākšu, tad būs jābalso. Visiem skaidrs? Jā. Uz priekšu. Es labāk precos Pāvilos tā muzejā nekā Liepājā. Es atvainojos, Liepājnieki. Labvakar! Labvakar! Man liels prieks jūs visus atkal šeit redzēt. Sveikas un vesels un drusku arī smaidošas. Un sāksim ar Irīnu, jo Irīna bija atbildīgā par Iecavas viesunām. Pateikšu uzreiz, ka viesunāms, Iecūpes, ļoti skaista vieta. Un nedomājot, jūs, ka jūs nodierpsieties līdz likiem un tikai būs puķis. Nē, vienkārši, ja kur kāds grības, grib pieņemsim, ja, var paņemt spradzīti. Ja? Vai krelītes. Nu un viss, un Havaja stila jau gatavs. Ja? Pamēģināsim skatīties uz Kitiju un Arti, kad stāstīt. Pamēģināsim ar viņiem. Mēs domājam, ka viņi varētu piekrist mūsu ideju. Mazliet jau pa cik mans vecums tāds, tad es arī pievērsos tai vietai, kur mēs ļoti gribētu redzēt kāzu svinības. Un es domāju, ka viņiem, kā jaunam pārim, ļoti būtu piemērot ziemeļblāzmu līdz 12, kā mēs domājām, bez tādas nakšņošanas. Man galvenais ir tas, ka var palikt pa nakti kā jaunietim, tas ir diezgan svarīgi. Ir vieta, kur pēc tam palika pa nakti. Diemžēl mēs nevaram uzrīkot divas kāzes. Un es jums dodu 15 minūtes laika. Un 15 minūtes laikā jums tomēr būs jāvienojās par vienu konceptu. Jo, jautājums. Kurš kura pusi vinnēs? Ja tavu ģimeni noteikti piekāpjas, manai nepiekāpjas. Es kā ir nemūžam. Es redzu, jā. Aleks arī piekāp, kā es noteikti būs tādā tie lauki. Darjas un Dmitrija ģimenēm tagad jāizlemj, kur svinēt kāzas – Bīriņu pilī vai Rāmavas viesunam. Скажите, пожалуйста, у меня такой вопрос. Как вы сами считаете, вот для молодой пары, которая вступает вот в свои романтические отношения, начать вот жизнь в этом вот в дворце, пройдя через вот этот вот вход красивый, как мы понимаем, что там дешевле, дешевле, но романтики там меньше. Там можно в зале устроить хорошую атмосферу, да, хороший декор. Но выйдя из зала, вы попадаете просто в обычную, типичную гостиницу, как везде. Наталья, мы соглашаемся хорошо на ваш вариант, да? Мы соглашаемся. Большое спасибо. На ваш вариант. Похлопаем. Да. Ievas un Artūra ģimenēm jāizlemj, kur reģistrēt bērnu laulību – Liepājas dzimtsarakstu nodaļā vai Pāvilostas novadpētniecības muzejā. Visi mēs esam bijuši dzimtsarakstu nodaļās, un tas tāds diezgan liels standarts ir. Man liekas, būtu interesanti, ja tas notika kaut kur citur. Artūrs un Ieva nav tāda baigā standartu cienītāja, un ka Zaks tas būtu tā vienmuļi. Nu, nebūtu tāds pārsteiguma moments. Dzimtsarakstu nodaļa. Un tas ir juridisks saksts, sarakstotāps cilvēks jaunas. Tur jau arī viss būs juridiski. Es uzskatu, ka ir dzimtsarakstu nodaļā jāvēc laulības reģistrācija, kad muzejs paliek muzejs. Nu, visi, kas ir precējušies, zina, ka kāds rītā 3 stundas atvēlēt ceļam, būs jocīgi nedaudz. Arī ir liels gabals un tāpatām līdz Rīgai. Mēs tā liek Liepājai. Mēs esam... Bet mums ir jāvienojās par kaut kādu kompromisu. Nekurā gadījumā kādam būs jābrauc. Tie būs mēs, jūs, līgavains vai citi viesi. Kāds brauks šā vai tā? Varbūt tad Rīgā un tādu grāmatas puses piekrīt. Jā, viņiem Rīgas neizatās krīt. Viņiem momentā Rīgu ceļš, es nezinu, viņiem kā Rīga nepatīk, kas ir, es nezinu. Es domāju, vajag ceļdomās atkal kā, jo reiz laiks. Jā, nu jā. Vai dzakot divas opcijas – Pāvilost vai Rīga? Galīgi un pilnīgi tik nogriezt Liepāju vai nu Rīga, vai nu Pāvilos. Liepāju vispār visi. Не знаю, как детям это понравится, как по музее расписываться. Nu tā, es esmu atnākus, tas nozīmē, ka ir jābalso. Es saprotu to, ka būs grūti. Nu, tātad pie kā mēs paliekam? Jūs sakat Pāvilosta muzejs, un jūs Liepāja, dzimtsarakstu nodaļa. Un, mēs jau esi neko nesaka. Ja? Mēs negribējam Rīgu, tad jau labāk vai no Pāvilosta, vai no
Liepājiem. Tad Rīga jau vispār, tas ir trešais variants. Tātad, kas balso par Ievas ģimenes priekšlikumu? Paceļ savu putniņu, lūdzu. 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Es domāju, mums arī vieglāk būt Pāvilos nekā Rīga. Rīga jau ļoti tālu. Nē, es nepiekrītu, tas arī nenobalso. Nu, es apsveicu. Tātad pirmais kompromiss veiksmīgi ir panākts, un droši vien, ka tas būs skaisti un neaizmirstāt. Ja nedomāju, šo dēcam būtu tāda interesnumā. Agneses un Raita ģimenēm jāizlemj, kur svinēt kāzas. Kultūras pilī Ziemeļblāzma vai Iecavas viesunamā. Saliksim plusus un mīnus. Es negribu to klausīties. Nu, arī visa tā nu, krēslu sistēma ir melna. Iekunim pirti, visi stīk. Jā, kalns leja pirts. Priekš manis tas liekas, nu, biedodiet, laucinieciski. Nu, es to nepieņemu. Nevis latviešu stilā, bet laucinieciski, vai ne? Jā, jā. Nu, skaidrs, kas mēs te esam. Kaiva, come on. Cieņas vispār nekāds. Viņš gribēja pilī. Tas nav nozalēt, ka mēs tādu laucinieki, mēs gribam uz lauku. Jā. Nezinu, smalkākās vietas. Restorāns, varbūt etiķeti, pilnībā nezinu, varbūt. Ja man nosauc pa lauķi, nu es priecājos. Diezgan jautri. Sen tā neviens nosauc. Vieta atmosfēra man prasa. Citreiz pasākumu vadītājs arī nevar izglābt. Tad ļausiet griezties. Bet tam dažiem kāns vai tās, lai būtu man prasā stāvēt skaisti. Dikti negribējās atbraukt smokingā. Būt jau sastrēgumos sasvīdušam, kam ir stieku līdz tajai vietai. Sastaisīt grimas, ka man ļoti viss patīk. Viss ir jauki. Un pēc tam vienkārši tā saisties mašīna. Fū, tas ir beidzies. Mums ir jauni. Taču zināt, ko gribētu es zinu, mēs ar Aiti apspriedām to. Ja būtu iespēja parunāt un saprast vienkārši, kas viņam taisa galvenais ir. Kāpēc viņam tādu lēmumu pieņēma? Nezinu. Nezinu. Nav interesanti. Nu, kā ir skaista visiem. Vieta, ir pēc 35 gadiem viņi var tur apprecēt. Es gribu, Furš. Lai viņi patiešām atcerās mums kāzpi šajā skaistajā pilī. Es arī es gribu. Es to gribētu. Un man tas čiek, ka viņi atcerēsies vairāk iecavu. Šo murgu atcerēsimies, jā. Nu, manā izpratē pircu viesunams tā ir skaists. Bet priekš jauniem cilvēkiem kāzes taisīt vai priekš pensionāriem? Tieši domā priekš jauniem cilvēkiem. Tādas sarunas riešana, viena liela riešana, kāds savu runā un viss. Es negaidīju no tavas ģimenes šito. Ir pagājušas liktenīgās 15 minūtes, un pat tiešām jūs balsot vaidzēs. Pirtis, jā, nekādas pārēšanās. Vienkārši galdiņš, un viens galdiņš ar uzkodām, ar furšetu galdu un vispārējais. Jā. Kaut kādi vienkārši. Mhm. Nu, tā, kas, tas, kas parasti, jā. Labi. Kurš par Ziemeļblāzmas kultūras namu? 5, 2, 3, 4. Četri putniņi. Viss tāds vakars līdz 12. Tikai tas paīs, priekš kādam paīs vai kaut ko garāk, plašāk, lielāk. Tāda jautrība vairāk vajag. Kurš par viesunamu Iecavā? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes! Nu, es teikšu tā. Strīdos dzimst patiesība. Nu, es pilnīgi... Man vakarā būs ar viņu jāprunā tā stingrāk, jā. Izreķinājām, uzvarēja Iecavas viesunams. Jā, man ir skumja, jo māsas kāzes tomēr vēlējos viņas padarīt īpašākas, skaistākas un tomēr, lai paliek atmiņā, jo nu, šāds pasākums notiek vienu reizi dzīvē. Nu, varbūt kādam divas. Jau ir iesaukus, jau ir laucinieki un pilsētnieki jau ir. Viņš ir kārtībā. Tas pilsētnieki visu laiku uz laukiem brauc kādu brīvdienu. Labi, ka tas viss ar humoru ir. Labi. Nākamais uzdevums. Jums būs jāsarūpē galds, ko likt uz galda, ko dzert uz galda likt un būt vai nebūt fotogrāfam un video meistaram. Aloha, abiju štilo. Cerams, ka jūs dosies. Tiekamies jau pēc nedēļas, kad uzzināsim,
Ko ģimenes liks kāzu galdā? Apakšā būs rosols, bet pa virsu palma. Kādi būs galvenie kritēriji pieņemot lēmumu? Mēs jau tagad liekam kapeju kopā pa kapeju. Vai ģimenes vēl pēc kāzām savā starpā sarunāsies? Sapīgi vienkārši, jā. Tev jautri, man iesprūda. Vai es tavs bērns nebežu? Bet, protams, bet man bērni neviens nelaca acīs pretī. Un vai kāds būs apmierināts ar rezultātu? Mums stipri pievīli. Sēdēsim ar sakostiem zoviem un smaidīsim. Vairāk jau neko. Līdz tu pitka mājas, laucinieks. Labi, beidzi. Mēs esam laucinieki, jā. Kūkai, nu, tik liela vērtība nav kā pilī. Tā kā es esmu pat Napoleona kūka cepēja. Es gribu pajautāt, cik ir kārtas? Vai jau ar gurķiem rotā? Alisa ļoti garšo gurķi. Jā, mēs arām kūku ar gurķu kūku.